Starptautiskā hokeja federācija ar Dīkstāvu esot nosaukusi ir dažādas izlases un dažādām valstīm. Mūsu simboliskais Latvijas izlases piecinieks ir Irbe Vārtos, Ozoliņš Krastiņš aizsardzība, Znaroks Žoltoks Balderis. Labs piecinieks? Jā, nu, man liekas uzreiz, skaties, Irbe, Ozoliņš Krastiņš, nu, tas ir vispār nu, tā kā dzels betons, man liekas. Nu, labi. Balderis, arī, protams. Znaroks Balderis. Pa Znaroku starp citu diskutēja, nu, lai tur Znaroku vajadzētu. Znarokam ir tāda loma Latvijas izlasē, sākot no mazajām grupiņām, un viņš arī to godīgi sakot, arī treneris trenēja pirmajos gados. Ja? Tā kā, nu jā, redz, jā. Viņu novērtēja. Bet tev mēs dosim citu uzdevumu. Tātad Starptautiskā hokeja federācija izvēlējās šo. Tev es gribētu likt nosaukt jautrākos. Jautrākais sešnieks. Jautrākais sešnieks Latvijas izlasē. Jautruļi. Kas tie varētu būt? Sākam. Pa pozīcijām? Jā, viņam pa pozīcijām, jā. Nu, jautrākais vārdsargs? Nu, Merzdīkins. Merzdīkins ir jautrākais. Atraktīvs, jā. Okay. Aizsardzība. Ņem plašāk, neņem tikai savu laiku. Ja? Tu gan jau esi dzirdējis, redzējis, kā jaunais kaut ko, ko vecie darīja. Tā, jautruļi tādi. Kārtīgi jautruļi. Jautruļi... Man bija jautri skatīties agrāk, ka man Tīcins spēlē. Man liekas, viņam bija laba humora izjūta. Varētu tā būt. Es nezinu, es pieļauju, ka viņš bija komandā. Liek piedalēs, tu arī esi spēlējis, viņš zina. Kādi tie kandidāti? Jā, nu, es droši vien grūti tā pateikt, bet ja mēs ņemam vēl tādu, kas ar kolosālu humoru izjūtu, un kur pie galda, kā saka, varētu pasēdēt un vienkārši pārzviekties, tad Saša Šiškoviņš bija tāds. Ok. Šiša, jā? Tas bija fantastiski. Tā kā viņš tur mācēja izstāstīt anekdotes un joks, tas bija tiešām super. Bet, nu, Laurim laikam īsti nav sanācis tur. Nē, nav, jā. Nē, man arī, es jau skatos, 75. Ankipants arī, Ankis. Viņam lieliski humoru izjūta, un ka viņš bija spēlētājs, gal galā viņš arī kā treneris ļoti labāk izteikties, un ka viņš bija spēlētājs, noteikti viņš jāliek varētu tajā likt? Topā. Jā. Ankipants. Tā. Man kaut kā liekas, ka Ješka varētu ik pa laikam parādīties tādās jautrās lietās. Jā, Ješka ir tā kā vienmēr pozitīvs. Jā, mēs viņam varam ielikt. Herbs? Es domāju, tādā izpratnē, ka viņš varētu čakarēt. Herbs? Zobu Pavilu. Jā, nu tā. Viņam ir sādabīgi. Viņam ir sādabīgi, ne. Un izraisīja tā kā daudz smieglus, protams, ģērtu, vai ne? Jā, Astašenko lieliski humora izjūta. Astašenko, protams. Jā, tur protams, viņam jāpacīnās tad pa vietu sastāvā ar Ješku. Jā. Ješku mēs noliekam, nu, Ješka aizsargs, viņam ar Šišu tur jāņemās, varbūt ir ar Šiškoviču. Jo Matīcina atstāsim, ātro Maksi atstāja. Jā, jo viņš ir labs. Vēl kaut kādu uzmucēju. Ankipats un Astašenko, Vasiļevs. Astašenko ar aizsargs, vēl mums tie aizsargu vairāk. Baig nopietnē viss. Jautri ir svarīgi izlasē? Zikā zviedas skaidrs, bet zinu, nav ko, piesauks nelaim. Nu kā latvieši pie galva. Nelaik smieties, piesauksim nelaim, rīt būs sūdi. Nē, vajag noteikti. Kas izlasē vienmēr ir svarīgi, vai tā būtu kvalifikācija vai čempionāts, vajag tomēr, lai tā atmosfēra kaut kādos brīžos ir brīvāk, lai nav viss tik saspīlēt. Un es nezinu, Sočos, jā, mums bija Kobe, jā, viņu arī var ielikt tajā topā, nu viņš taču ar tur blieza vaļā ar tiem netik daudz, cik ar mums, cik ar pretinieku, viņš taču viņu skapā iedzina. Tiešām? Jā, ar saviem tekstiem, protams. Piemēram, kāda tur varēja būt? Nu, viņš Krosbijam sāka autogrāfs prasīt, nu, es prasītu pirms spēles, un jau Krosbijs nezināja, kur likties. Viņš laikam tur jau tie uzdevumi, ko viņš tur parasti driblē to ripu vidējā zonā. Viņš domāja, nē, tas Koba tur atkal klaigās, man jāiet stūri, un viss viņam jau rutīna ir izjaukta, un šitādā garā. Koba uz ledz nekā. Tagad, nu, jās ir iekšā, vispār, nu, nav varianti, jās ir iekšā, jā. Mēs tam normāli. Ankīs, jās, Herbs, nu, Man liekas, ka Matīcins varētu citos topos parādīties vēl. Šiškoviča Astašenko, tie tur izskatās labi aizsardzībā, vai ne? Nu, bija, nu īstenībā. Bet, nu, tiešām Elvis vārtos tik viennozīmīgi no visiem vārtsargiem, tik liels jautrulis. Nu, jautrulis arī Ervins Muštukovs, viņam vienmēr kaut kādi saudabīgi tā... Viņam tā ilga nav, un tu tā izlec ārā tā, ka viņš... Jā, nu, un labi. Viņš gal galā arī ir bijis izlasēt, tāpēc... Jā. Pagaid. Lūsiņš.
Nu, Lūsiņš, jā. Nu, a, kas lai ar Lūsiņš? Nu, tur viss ir. Tur ir pilnīgi viss. Tur viss. Nu, tur nav, tas nav apstādināms. Ja tā ņem, viss, man liekas, es pat nedomāju, ka Meris Dikins tur tūvs tā klāt pie viņa. Dar, nu, tā, runas ziņā. Nu, tu te kādreiz esi dzirdējis, ka viņš aizvarās? Nē, Lūsiņš. Nē. Tad, nu, tad piedod, L var atradīsim kaut kur citur, bet tā liek Lūsiņš, jā. Nē, nu. Jā. Tas tā, es nezinu, Lūsiņš vispār ir sanācis būt čempionāts, ja mēs tā runājam. Čempi šis... nav, bet nu, viņš ir, nu, viņam tā savainojums gadījās pirms čempi, kur viņš noteikti būtu un spēlēt iespējams pat arī. Jā. Tā tā. Nu ko, nu skaidrs. Labi, nu esam noskaidrojuši šo simbolisku izlasti.